Re, viss ēters ir te! Bet obligātais militārais dienests bija viens no tematiem, par kuriem runāja arī šodien abu valstu aizsardzības ministri, proti Igaunijas un Latvijas aizsardzības ministri. Un obligātais dienests Latvijai valstī dod lielāku pārliecību un drošību. Tā intervijā Latvijas televīzijā šodien atbildēja Igaunijas aizsardzības ministrs Hanno Pevkurs, komentējot diskusijas Latvijā par valsts aizsardzības dienesta ieviešanu. Viņš saka, ka Baltijas valstis var justies droši, bet lai Ukraina uzvarētu karā ar Krieviju. Tās sabiedrotājiem ir jāsaglabā vienots uzskats un arī vienots atbalsts Ukrainai. We've had Madrid summit recently. There were decisions taken. Nesen bija NATO Madrides samits, tika pieņemti lēmumi Baltijas valstu drošības stiprināšanai. Vai Igaunija jūtas droši? Kādus soļus spēr Igaunija, lai stiprinātu savu aizsardzību? Visas Baltijas valstis jūtamies droši. Esam NATO, esam Eiropas Savienībā. Tas mums bijis ilgs process. Esam darījuši daudz, lai mēs un mūsu iedzīvotāji varētu justies droši. Nākamgad aizsardzībai droši vien tērēsim 2,8% no IKP. Tas būs daudz. Pēdējos gados un īpaši tagad pēc Krievijas brutālā iebrukuma Ukrainā esam būtiski palielinājuši investīcijas aizsardzībā. Tās ir divas paketes kopumā 800 miljonu eiro. Pat labam skatāmies nākamos soļus – HIMARS sistēmas pirkšana no ASV, daudzas citas investīcijas. Nesen Latvija un Igaunija vienojās, ka varētu kopīgi iepirkt vidējas darbības rādījusa pretgaisa aizsardzības sistēmas. Esam visu sagatavojuši pretgaisa aizsardzības sistēmas iepirkumam. Mūsu aģentūras ir gatavas to izsludināt. Bet, protams, vispirms nepieciešams abu valdību apstiprinājums, kuras tieši sistēmas pirksim, kādas ir to spējas. Jo dažādām vidējas darbības pretgaisa aizsardzības sistēmām ir dažādas iespējas. Piemēram, vai izvēlamies arī spējas, kas attiecas uz balistiskajām raķetēm. Vēl jāpieņem atsevišķi lēmumi. Bet Baltijas sadarbības kontekstā ir labi, ka iespējams kopā pirksim HIMARS sistēmu un kopā pērkam pretgaisa aizsardzības sistēmu un ka pastiprinam ikdienas sadarbību aizsardzībā. Mums ir diskusijas par obligātā militārā dienesta atjaunošanu Latvijā. Igaunijā to vienmēr saglabājāt. Vai šī sistēma jums labi kalpojusi? Yes, very well. So and we are very happy to have this system. Jā, ļoti labi, un esam priecīgi, ka mums tā ir. Mēs aicinām un iedrošinām Latviju to ieviest, jo tas valstī sniedz daudz lielāku pārliecību un cilvēkiem drošību. Mazās valstīs, kādas esam mēs, rezervistu armija droši vien ir labākais veids, kā izglītot un trenēt cilvēkus, lai valsts būtu kaujas gatavībā. Probably the best way to educate people, to train people and to have the combat readiness. It's still continuing despite, you know, there's lots of sanctions. Ukrainas karš joprojām turpinās, kaut ir daudz rietumvalstu sankciju pret Krieviju. Ukrainai tiek palīdzēts arī militāri, taču Krievija turpina mēģinājumus spiesties uz priekšu. Kā apturēt Krieviju? Ko vēl vajadzētu vai var izdarīt? Stop Russia, what else perhaps? First, we need to keep this unity. Pirmkārt, mums jāsaglabā vienotība. Otrkārt, mums ir jāpaļaujas uz Ukrainas kompetenci un tās izteiktajām vajadzībām, jo viņi zina, kas viņiem ir vajadzīgs. Viņi lūguši daudz palīdzības, un tā ir mūsu atbildība sniegt šo palīdzību. Treškārt, mums jāizplata mums pieejamā informācija mūsu partneriem un sabiedrotajiem. Ir labi redzēt, ka dažas valstis, kas kara pirmajās dienās nebija tik gatavas palīdzēt, tagad ir gatavas palīdzēt daudz plašākā mērogā. Tas ir mūsu pienākums palīdzēt Ukrainai, līdz viņi uzvarēs karu. Cerot, ka tas beigsies pēc iespējas ātrāk, Igaunijas aizsardzības ministrs Hanno Pevkurs. Paldies! Thank you much for your time. Thank you very much. Paldies un cerēsim, ka šis karš drīz būs beidzies.